Savas tautas vēstures piemiņai valstu robežas nepastāv. Ilūkstes novadā Daugavpils lietuviešu kopiena un pārstāvi no Rokišķiem piemin šajā teritorijā pirms 100 gadiem bojā gājušos karavīrus. Kopš neatkarības atjaunošanas entuziastu grupa kopj un atmina šo lietuviešu karavīru atdusas vietas. Turpina Latgales reģionālā televīzija. Ar svinīgu dievkalpojumu Sventas visvētākās trīsvienības Romas katoļu baznīcā tiek pieminēti laika posmā no 1918. Līdz 1920. Gadam bojā gājušie Lietuvas karavīri. Tagadējā Ilūkstes novada teritorijā brīvības cīņās viņi kopā ar latviešiem padzina bolševikus, par to ziedojot savas dzīvības. Daugavpils lietuviešu biedrība, kā arī visi no Roķišķiem nolika ziedus viņu atduses vietās Sventes un Červonkas kapsētā, kā arī Daugavā palaida ozola vainagus viņu piemiņai. В битвах за независимость Литвы участвовало 40 тысяч добровольцев. Par Lietuvas neatkarību cīnījās 40 tūkstoši brīvprātīgo. Tas bija tas spēks, kas paņēma. Viņi bija maz sagatavoti, bez militāro zinību. Tas bija fenomens, kā vienkārši cilvēki, zemnieki un jaunieši, jo tā bija kustība un iedvesma par savu neatkarību. Šogad abas valstis svinēja savas pastāvēšanas 100 gadi. Pateicoties šo karavīru pašaizliecībai, tika izcīnīta brīvība. Pēc Latvijas neatkarības atgūšanas tika atrasta šīs kapa vietas un tie koptas. Rimanta Norvaišiena no Roķišķiem ir viena no šiem entuziastiem. Mēs šeit vācam lapas. Es vasarā braucu divreiz mēnesī, no marta līdz novembrim. Mēs jau 25 gadus te braucam atcerēties neatkarības dienu. Tā jau ir kā tradīcija. Svarīgi ir jaunatnei. Tagad, kad ir saspringts laiks, atcerēties tos, kuriem nevajadzēja ne naudu, ne garšīgu pārtiku, un viņi atdeva savu dzīvi. Tas, ko mēs šodien redzam, nav tikai piemiņa, tas ir kaut kas vairāk. Sākas 100 gadus pasākumu cikls, un šis viens no tiem. Visos laikos ir bijis daudz brīvprātīgo, kas rūpējušies par karā kritušo piemiņu, tomēr svarīgi to nodot arī nākošajām paudzēm. Pasākumā piedalījās arī Lietuvas jauncargi. Nekad nedrīkst aizmirst pagātni. Ja aizmirsis pagātni, neuzbūvēsi nekādu nākotni. Pagātne ir kā mājas pamati. Kādas var būt robežas starp mūsu brāļu zemēm, Lietuvu un Latviju? Tur ir piemineklis partizāniem, tur latvieši un lietuvieši atdusas. Daugavpils ir daudz nacionāla pilsēta. Te aktīvi darbojas arī lietuviešu biedrība, kas kop savu kultūru un vēsturi, kā arī popularizē to. Ilze Kišķenko, Vitālijs Dudarenoks, Latgales reģionālā televīzija.